Labdien visiem! Mani sauc Velta. Šodien savā video parādīšu vienu gatavo darbu un parādīšu vienu procesu, kuru esmu sākusi adīt, un tā patīkam jums skatīšanos. Vienā no saviem pēdējiem video es stāstīju un rādīju, kā esmu saņēmusi 60 metrus auduma, un man bija tāds saņemts šūšanas pasūtījums. Ja kāds skatās man video pirmo reizi, tad es ne tikai jādu, es arī šuļu. Un tā man bija saņemti 60 metru audumu, un man vajadzēja uzšūt tādām kluču rotaļu mājiņām jumtiņus. Toreiz teicu, ka šis šūšanas darbs man būs tāds pats galvenais kādu laiciņu, bet neskatoties uz to, ka es daudz šuvu, es arī adīju ik pa laiciņām, un šūšanas darbi tātad ir pabeigti, jumtiņi visi ir sašūti, ir atdoti jau, parādīšu video, nedaudz kā tas viss izskatījās. Un tātad viss ir sašūts, atdots, un es turpināju adīt savu šalli, un šalle ir arī nodīta. Tātad šī ir mana garā pavasara šalle. Šalle sanāca gara tieši tādu, kā es arī gribēju. Tātad ar šādām te krāsu pārējām. Tātad puse šalles ir ar pārējām, un puse šalle ir vienkrāsaina. Un šalles galos ir šīs te platās garās bārkstis. Tagad ļoti daudziem ir šādas te šalles. Šādas šalles ir aktuāls. Arī pagājušajā gadā jau un aizpagājušajā gadā, manuprāt, bija. Un domāju, ka kādu laiciņu vēl tas būs modē. Tātad nedaudz pastāstīšu par savu šalli. Tātad šalles garums, ne garums vispār mēri, tātad šalles garums ir 2,25 cm plus 13 cm bārkstis. Tātad kopējais garums ir 238 cm un šalles platums ir 33 cm. Šalles svars ir 250 grami. Tātad savu šalli adīju no Alizē Angora Golda dzijas 2 pavadienos ar adatām numuru 6, un šeit ir 52 valdziņi. Ja mēs adam šādu te šalli ar šīm te platajām bārkstīm, tad mums ir jāuzmet tāds valdziņu skaits, lai valdziņu skaits dalītos ar 4. Kāpēc ar 4? Tāpēc, ka no 4 valdziņiem tiek tālāk pašās beigās jau izadīta šī te viena bārkste. Ja mēs bārksti adām no 5 valdziņiem, tad valdziņu skaitam jādalās ar 5, ja no 6, tad jādalās ar 6. Man tātad 52 valdziņi. Tātad adīju ar adatām numur 6, pašas vienkāršākās adatas, šīs te Pony sērija, firma. Manuprāt, šīs ir Latvijā pašas lētākās adām adatas, man liekas, lētāks nekur nekas nav. Adatas numur 6 pirktas kaut kad ļoti sen, jo es ļoti maz adu ar 6. numuru adatām. Manuprāt, šalles arī tikai esmu adījis neko citu. Tātad pavisam vienkāršas adatas un tapa šāda te šalle. Tātad no sākuma bija doma adīt šalli vispār vienkrāsainu, tikai šajā te ceriņu krāsā, bet tad, kad biju nodījis šalli apmēram līdz pusē, es sapratu, kā būs tāds par daudz garlaicīgs koptāls veidosies no tādas vienkrāsainas šalles, un tālāk bija doma otru pusi adīt strīpainu. No sākuma bija tā ideja pie šīs te krāsas piemeklēt tumšs pelēkā krāsā dziju tādu pašu un adīt strīpas. Taču man par laimi jāsaka, tad, kad es aizgāju uz veikalu, tumšs pelēkās krāsas dzijas šīs te Angora Gold nebija. Toties veikalā bija šāda te arī Angora Gold, tā etiķete karājās tā, Angora Gold dzija ar šīm te krāsu pārējām. Un šīs te krāsas abas ļoti labi iet kopā, un tāpēc otra šalles daļa jau tika adīta no šīs te pārēju dzijas. Tātad es adīju 2 pavadienos, ja 2 pavadieni no sākuma bija šī te lilīgā dzija, tad pēc tam es jau turpināju lilīgā dzija vienā pavadienā, un otrs pavadiens šī te raibā dzija. Vienīgais, ko es nedaudz kas man nepatīk šai dzijā, tas, kad ir šī te pelēkā krāsa, bija ļoti gara tā pārēja. Tā, te var redzēt, Ļoti gara, plata sanāk, un es vietām to pelēko dziju, kur gāja pelēkā dzija, es vienkārši patinu nost. Ja es vēl būtu turpinājis adīt ar pelēko krāsu, tad būtu apmēram kā 20 centimetru plata
šī te daļa ar to pelēko, bet es tā kā patinu nost, tad šis te krāsas tāds, tās pārējas tādas platums ir plus mīnus tāds vienāds. Katrā ziņā, jā, man šalli ļoti patika adīt, principā arī ātri varēja nodīt, jo šeit ir labiskais adījums, nekas tāds īpašs nav. Jā, kā teicu, šalles svars ir 250 grami, es noteikti vēl šādas te šalles adīšu, domāju, vairāk uz rudeni pādīt, varbūt pārdošanai, jo, manuprāt, tagad šīs te šalles ar šīm te platajām bārstīm tagad ir modē. Jau kāds pāris gadus pie mums ir, un es domāju, ka vēl kādu laiciņu krietni būs arī tādas šalles mēs redzēsim. Tātad dzija Alizē Angora Golda 100 gramos 550 metri un sastāvs 80% akrils, 20% vilna. Jā, liels akrila procents 80, bet absolūti neko traģisku nesaskatu šallēs, ka to ada. No šīs te dzijas, vienkrāsainās dzijas, es adīju jau savai mazmeitai šalli pirms 2 gadiem. Šalla tiek nēsāta, ja nekur nekādi bumbuļi nav adījumā veidojušies, nekas nav izstiepies, normāla dzija. Neko sliktu nevar teikt. Tātad krāsu numuri šai te lilīgai krāsai, krāsas numurs ir 882. Un šai raibai dzijai, kur mums ir numurs, ir 19,86, ja kādam interesē. Man bija nopirkti 300 grami vispār šī te dzija, un šīs te palika pāri, un šāds te kamoliņš vēl. Principā šeit var sanākt pat vēl viena šāli, ja kaut ko vēl piepērt klāt, vai var mēģināt vairāk šo raibo dziju piepirkt klāt un adīt, varbūt kādu citu dziju. Katrā ziņā dzija šalles adīšanai ļoti, ļoti labi, neko sliktu nevaru teikt. Tātad, kad šalle bija nodīta, tad, protams, šīs te bārstis pats beidzamais darbiņš bija. Tas ir principā tāds viss darba ietilpīgākais process šalles adīšanā tieši adīt šīs te bārstis. Jo bārstis adās no 4 valdziņiem, tātad 4 valdziņus uzņemam uz zeķu adām adatām. Un, manuprāt, tā tehnika saucās aiports. Varbūt, ka es kļūdos. Mēs nodam 4 valdziņus, pēc tam valdziņus pārbīdam adatai atkal uz priekšu, atkal adam un visu laiku bīdam uz priekšu, sākam tā kā no sākuma adīt. Un tad veidojās šāda te tāds adījums pa apli, tāda parasna šāda te bārkstiņa, jā. Tāda caurulīte izveidojās. Adīt principā viegli, ir tikai tāds darba ietilpīgs tas process ir, jo pēc tam jāpaslēpj visi tie galiņi ir, bet no to visu var izdarīt, un rezultāts ir tāds, kāds ir. Šodien vēlējāmies tādu fotosesiju izveidot, nofotografēties kaut kur pie dabas, bet aizbraucām līdz jūrai, ļoti spilta saule bija, vējša, un nekāda mums fotografēšanās tur tā arī nesanāca. Aizmirsām abi ar vīru mājās saules brilles. 1 vai 2 fotogrāfijas tāds plus mīnus vēl, kas derēja, jā. Tāpēc es te pat mājās, kad atbraucu, nolēmu sevi pat iepriecināt un papozēju te pat mājās, uzvilku mēteli un parādīju, kā tad izskatās kopā ar šalli, kā es to valkāšu. Jā, esmu vēl starp citu, pastāstīšu tagad, šallē piemeklēju arī šādas te krāsas cimdiņus klāta. Cimdus pasūtīju, jā, varu atzīties, pasūtīju Temu. Tieši, jā, sūtīju tad, kad bija nopirktā dzija šallei. Un, manuprāt, izskatās arī tīri labi kopā šie te cimdi ar šo te šalli. Man tāds tumšs krāsas mētelis tāds, ne vienkrāsains, bet tāds nedaudz rūtains laikam. Fotogrāfijās varēs redzēt to manu koptēlu, kā es valkāšu. Manuprāt, izskatīsies tīri labi šie te cimdiņi un šī te šalle. Tālāk parādīšu vienu darbu, kuru esmu sākusi adīt. Es jau pirms kādu laiciņu teicu, ka man pēkšņi ir parādījusies tāda vēlēšanās adīt vienkārši pašai priekš sevis. Jo ir tik daudz lietas, ko saņem esmu sev vēlēsies nodīt, un visu laiku trūkuma dēļ nesanāca. Tad bija adītās zeķes, jā. Tad gan drīz esmu pabeigusi adīt lielo vīru jaku, bet tur ir palicis pavisam maz, bet es vienkārši, man negribās vairāk adīt, jo gribās adīt vienkārši pašai priekš sevis.
Nu, un tad esmu sākusi adīt sev jaku. Es skaidri zināju, ka tā nebūs tāda vienkrāsaina jaka, bet es vēlējos uzadīt atkal jaku šajā te, kā pareizi saucās šis stils, kad adam no dažādiem krāsu, adījums veidojās no dažādiem krāsu blokiem, tā pareizi. Es šeit uzrakstīšu to anglisko variantu, kā saucās, jā, bet angļu valoda nav man stiprā puse, tāpēc es pat necenšos izrunāt pareizi, jā. Tātad mēs adam no dažādas krāsas dzijām, jā, veidojam kaut kādus tādus krāsu blokus, jā, uz adījums tiek izveidojās. Cits gan kaut kur kādreiz saka, tā esot intarsija. Es neņemos apgalvot, es vienkārši saku, kad es adu no dažādu krāsu blokiem veidojās adījums, jā. Tātad sāku adīt no savas dzijas, kura man vienmēr ir patikusi un patīk joprojām, tas ir Jarnārta džinsa, bet tā kā gribēju adīt jaku, lai nedaudz biezāks tas adījums veidotos, es pievienoju klāta šo te Jarnārta Cotton Soft dziju. Tātad Jarnārta džinsa dzijai metrāža 50 gramos, cik viņiem ir vispār metrāža, ir 160 metri, un šai Cotton Soft dzijai bija 600 metri, jā, pieliek klāte, un divos pavadienos sanāk adīt, jā, adu ar adām numuru 3,5, es te dikti garu un plaši tagad runāju, bet rādīšu, ko esmu sākus adīt. Tātad, un sāku adīt jaku, es adu no augšas, valdziņus uzmet atkal ar vaļējo valdziņu paņēmienu, pēc tam šeit, kad būs mugurpuse, savienošu abas valdziņus kopā, vienkārši sādīšu. Tātad sāku adīt jaku, kā jau teicu, jaka būs raiba no dažādas krāsas dzijām, un šī ir viena labā, nevis viena, bet labā priekšpus nodīta mana tik tālu. Tātad, no kādas dzīs es adu? Tātad šī te daļiņa, kuru jūs redzat, es savos dziju krājumos atradu Jarnārta, Crazy laikam pareizi saucās dzija, viena pati šāda te ficīte, es neatceros, kam es vispār biju kādam darbam pirkusi, bet viņa ļoti man sen te mētājās mājā, es viņu visu laiku no viena plaukta otrā pārliku un tagad nolēmu likt lietā šo te dziju. Tātad pievienoju klāt šo te Cotton Soft dziju, divos pavadienos sanāk, un man nodīts ir tik liels tāds gabaliņš. Šeit esmu sākusi jau pieaudzēt klāt kaklu izgriezumu daļā valdziņus, te ir marķierīši salikti. Pagaidām, protams, neko saprast nevar. Tātad šāds te gabaliņš viens nodīts ir. Tālāk es jau turpināšu adīt ar šo te vienkrāsaino dziju un Cotton Soft. Tātad tālāk šis te priekšpuses daļa līdz pašai lejai būs jau vienkrāsaina, un esmu sākusi adīt tā otru gabalu priekšdaļas, tikai tas jau ir pavisam savādāks. Tas ir strīpains. Man te ir vairāk nodīts, jā, tāpēc, protams, izskatās arī garāks, jā. Šādi te. Un šo te es arī atradu savos dziju krājumos Jarnārta džinsa šādu te dziju, pat nezinu nekādu numuru. Arī kaut kas bija kaut kam pirkts, sākts adīt nekas nebija. Un šī te daļa man adās strīpaina. Šeit pabeigšu adīt šo te trešo strīpiņu no šīs te rozīgās krāsas. Un arī tad visticamāk adīšu, iespējams, ka līdz pašai apakšai arī vienā krāsā. Par jakas garumu, tad, kad es sāku adīt šo te daļu, es pirmo sāku adīt, tā doma bija adīt tādu, normālu garumu jaku, jā, nedaudz, līdz gurnu daļai. Bet, kad es sāku adīt, es sapratu, ka es vēlos šo te garo jaku, jo, kad šīs te garās jakas valkāt ziemas sezonā zem mēteļa nepavilks tādu garu jaku apakšā, tad pavasars, vasara ir īstais laiks, kad ir staigāt labi šajās garajās jakās, un tā tad mana ideja tagad ir adīt garo jaku tādu nedaudz pāri celima. Ja dzija nepiepirks, var piepirkt klāt, šeit nekāda deficīta grūti dabujām dzija nav, bet pagaidām tātad mani abi gabaliņi izskatās šādi. Viens tāds raibs, otrs strīpains. Kāda būs mugurpuse? Mugurpuse būs, tātad es tagad pagriezīšos un mēģināšu apskaidrot. Tātad, kad es sāku adīt arī no plecu daļas mugurpusi, jā. Un šajā daļā,
šajā sanāk. Šajā daļā, kur ir šī te priekšpuse, šī te raibā, jā, mugurpusē būs tajā pusē apmēram kādi 15 centimetri no šīs te dzijas, tāda 15 centimetrus gara vertikāla līnija nodīta. Pārējais būs vienkrāsains adīts, jā. Tātad, līdz kardigana vai jakas garumam, jā, apakšēji malai tiks adīta no šīs te dzijas tāda vertikāla līnija. Starp citu, kā pareizi ir jāsaka, gara jaka vai kardigans, es jo līdz šim pašam brīdim nezinu. Vienreiz, starp citu, vienā adītāju dombiedru grupā gāja tāda diskusija, kad ir jāsaka adīta jaka un kad ir jāsaka adīts kardigans. Toreiz tur savā starpā adītājs bija, tādos augstos toņos diezgan gāja, kā pareizi jāsaka, un viena no adītājām teica, mīļā, miera, laba, teiksim, ka tas ir jardigans. No abiem vārdiem saliksim kopā tādu, jā. Tā kā es nezinu, ko es tagad dadu, kardiganu vai garu jaku, jā, ik pa brīdim es saku tā, ik pa brīdim tā. Tātad, no šīs te dzīs es adīšu līdz savas jakas pašai apakšējai malai šo te līniju, tādu vertikālu līniju. Ja dzī nepietiks, protams, piepirkšu klāt, jo man kaut kur arī piedurknēs kaut kas tāds cita krāsa būs jāieda. Un tajā pusē, mugurpuses šajā daļā, kur iet šīs te strīpas, arī kaut kur te pie jostas vietas arī tiks izadītas 3 tādas garas, nevis garas, bet platas šādas te strīpas no šīs te rozīgās krāsas dzīs. Tagad, protams, ir grūti tā paskaidrot, kā tas viss izskatīsies, bet es domāju, ka nākošo reizi, kad jau būs video, es būšu sākus adīt mugurpusi. Plecu daļā būs savienots, un tad varēs jau pielaikot un saprast, kā tas apmēram izskatās. Bet katrā ziņā šis ir ļoti, ļoti interesants darbs, jo es esmu adījuši, laikam šis ir 3. vai 4. darbs, kur es adu šajā te tehnikā, stilā, ja no šiem te krāsu dažādu blokiem savienojot adījumā. Adījumam, protams, izskatās ļoti, ļoti interesanti. Starp citu, manā kanālā var paskatīties viena video, kuras interneta dzīlēs atradu adījumus, jā, tieši šajās tehnikā, kas ir adīti no dažādu krāsu dzijām, kā sakombinēt var kopā. Ļoti skaisti darbi, tur ir, jā, tas video ir tāds iedvesmaja. Ja kāds nav redzējis, var noskatīties un arī sākt adīt kādu jaku vai kardiganu šajā no šiem te dažādas krāsas dzijām. Tāds šodien bija mans stāsts, radošais stāsts. Paldies, ja noskatījāties, un tiekamies jau kādu citu reizi.